Re, viss ēters ir te! Un šonadēļ daudz viet atkal nopērkamas roku dezinfekcijas želejas un izsmidzināmi aizsarglīdzekļi. Deficīta apstākļos daudz viet arī to cenas ir augstas. Plaša dezinfekcijas līdzekļu izvēle ir arī sludinājuma portālā ss.com, kurā tirgo gan aptiekās pārpirktus produktus, gan arī tirdzniecības vietās neredzētus līdzekļus. Turpin Vita Anstrate. Kopš Latvijas tirgū vairāki vietējie uzņēmumi palaiduši pašražotos roku dezinfekcijas līdzekļus, tie beidzot ir nopērkami, tiesa dārgāk nekā pirms COVID-19 krīzes. Šāds maksā 7,84, šāds maksā 20,04. Nu, sakiet, kā ir? Jūs neesat jūtuši, ka tagad, kad tas pieprasījums lielāks, ka tās cenas arī kāpš? Loģiski, cen jau to mēs esam pieprasējuši. Par cik dārgāk ir palikuši? Viņi nav bijuši līdz šim, jo paskatāties jau pēc tā nosaukuma vien. Covidoks. Nu jā, kur te mums viņš ir bijis? 7 ar kapeikām. 7,84 un 20,04. Šis ir spodra ražojums. Rīgas farmaceitiskās fabrikas roku želejs konkrētajā aptiekā vēl nav. Četrus litrus ietilpīgās kannās dezinfekcijas līdzekļus rokām un virsmām ražo un tirgo Latvijas Balzams. Nosaukums Virudešs un sastāvā vajadzīgie 70% spirta. Man liekas, ka tā cena ir ļoti demokratiska. Tie ir 29,49 eiro, kas, manuprāt, tam saturam un kvalitātei ļoti atbilstoši. Aktivizējušies arī dezinfekcijas līdzekļu tirgoņi internetā. Sludinājuma portālā ss.lv pārdod visu. Dezinfekcijas līdzekļus lielākā un mazākā tilpumā un sejas aizsargmaskas pat no Ķīnas. Dārgākie gan ir tieši mikrobu iznīcinātāji. Vidējā cena vairāki 10 eiro. Zvanām kādam vīrietim Rīgā. Labdien, es pareizi zvanu par to roku dezinfekcijas līdzekli. Pareizi. Ir jums vēl? Ir. Par 5 litriem šķidruma jāmaksā 57 eiro. Latvijas ražotājs stāsta, to sastāvā ir 70% spirta, bet Juris piedāvā bezalkoholisko līdzekli. Sastāvā tikai ūdens, glicerīns, dažādi ķīmiskie savienojumi – mentola aromāts. Tas, ka sastāvā nav spirta, nesot nekas, pat mediķi pasūtot. Tur zobārstniecības, tur ģenētiskā laboratorija, vakar pasūtīja... Nesaprašanā, kāpēc viņiem nav krājumos nekas. Un tad ir tāds psiholoģiskais jautājums, vai te Ķīnā ar spirtu migloja ielas. Veselības inspekcija atgādina, ka cīņā pret COVID-19 70% spirta klātbūtne ir obligāta. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.